Baltijas jaunatnes futbola līgas spēles starp Rīga FC akadēmijas un Klaipēdas jaunajiem futbolistiem tika translēta interneta tiešraidē. Tās fragmenti iemantojuši plašu auditoriju internetā. Kadros redzama un dzirdama Rīgas komandas vecāku uzvedību, kur ietver aizskarošs izsauciens pretinieku komandas un tiesnešu virzienā. Tāpat fiksēta arī vecāku došanās laukumā skaidroties ar tiesnesi, gavils par savainojumiem pretinieku komandas rindās, kā arī Rīgas komandas treneru teatrālais kritiens pēc nelielas saskarsmes ar pretinieku komandas spēlētāju. Baltijas futbola līgas vadība pēc spēles ieraksta noskatīšanās līdz gada beigām diskvalificējusi gan Rīgas komandas vecākus, gan trenerus. Nedēļas beigās Latvijas futbola federācija lems arī par vietēju mēroga sankcijām. Tāpat plānots izstrādāt jaunas instruktāžas tiesnešiem. Iestrādāsim tādu kā rīcības protokolu visās bērnu jauniešu sacensībās, kurā definēsim to, ka ja līdzīga veida darbības notiek, tad spēles tiesnesim ir pilnīgas tiesības pirmkārt apstādināt spēli un brīdināt vecākus un oficiālās personas. Tad atsākt spēli, ja tas turpinās, apstādināt spēli, tur noiet no laukuma uz 10-15 minūtēm, sagaidīt, kamēr visa situācija nomierinās. Un ja pēc otrās darbības tas pats notiek, tad jau, diemžēl, jāapstādina spēli, jākancelē tā teikt, jāceļ un tad jāziņo atbildīgajām iestādēm, respektīvi futbola federācijai, varbūt arī pašvaldības policijai. Gadījums futbolā nav unikāls. Pēdējā gada laikā plašu publicitāti iemantojuši vairāki incidenti, kas saistīti ar vecāku uzvedību bērnu sporta sacensībās. Notikumi galvenokārt risinājušies populārāko sporta spēļu – basketbola, futbola un hokeja sacensību laikā. Žurnālists Armands Pučs, kurš jaunatnes sporta sacensības apmeklē mazbērnu dēļ, uzskata, ka lielu lomu spēlē sporta komercializēšanās un vecāku iztēli, ka tieši viņu atvas nākotnē iemantos slavu un finansiālu pārticību. Viņa prāt vecāku uzvedību tiešā veidā ietekmē treneru profesionalitāti un izglītotību. Trenera loma ir tieši tāpat kā tēvam, ļoti liela, un tur, kur šādas skaislības rodas, tur faktiski var teikt, ģimene neaudzina, bet ja ir labs treneris, tad nekas tāds nevar notikt bērnu sportā. Sporta psiholoģi Jurits Smiltiņš secina, ka sporta veidu popularitāte un to pavadošās ambīcijas tiešā veidā korelē ar vecāku agresivitāti sacensību laikā, jo populārāks un dārgāks sporta veids, jo biežāk tiek pārkāptas robežas. Vide var ietekmēt personību, un ja tas notiek gadiem, un tas tiek uzskatīts kā norma, tad mēs runājam par šo vidi, kas tāda ir izveidojusies konkrētos sporta veidos. Mēs runājam par desensitizāciju, kas ir izveidojusies attiecībā uz šādu veidu uzvedību. Tātad tā tiek, ja viņa tiek regulāri novērota, tad viņa tiek un netiek apturēta, tad viņa tiek ar laiku uzskatīta par normālu, pierodamu. Smiltiņi norāda, ka Latvijas sabiedrībā ir izteikta tendence pārvērtēt sporta rezultātu nozīmīgumu, gan uzvaru, gan arī zaudējumu gadījumā. Tam piekrīt arī Armands Pučs, piebilstot, ka agresivitātes pamatā ir arī visos vecumos un līmeņos normalizētā konkurentu un tiesnešu emocionāla pazemošana. Paslēpjot to zem sportistu un treneru intervijās bieži pielietotā jēdziena palīšana zem ādas. Pati vide šo agresivitāti nepārtraukti apkalpo. Tā vide prasa, tev ir jāuzvar, palien zem ādas, slavenais palien zem ādas. Un tad, domā, ko nozīmē palien zem ādas? Viņi tur neizturēja vai kas? Ja mēs pieliktu mikrofonus mūsu izlasēm, puikām pavasaros slavenajos, es domāju, ka daudz vecāki varbūt jau saknē saprast, tā nav tā vieta vai vide, kurā gribētu redzēt savu lolojumu izaugam par cilvēku. Iespējams, spilgtākais piemērs palīšanai zem ādas bija vērojams 2006. gada pasaules kausa futbolā finālspēlē, kad Itālijas izlases spēlētājs Marko Materazzi izteica aizvainojumus Francijas kapteiņa Zinedina Zidāna ģimenei. Zidāns uz to atbildēja ar rupjību, par ko tika noraidīts no laukuma, bet viņa komanda bez sava līdera finālspēli zaudēja. Gan Latvijas basketbola savienība, gan Latvijas hokeja federācija ir izveidojušas vecāku padomes, kuru mērķis ir sekmēt vecāku izpratni par bērnu sportu. Tās darbojas jau vairākus gadus. Arī Latvijas futbola federācija ir nolēmusi uzsākt darbu pie vecāku padomes izveides. Šāds uzdevums ir iekļauts federācijas stratēģijā.
Eksperti ir viensprāts, ka vecāku agresija bērnu sportā ir bijusi visos laikos. Taču kādreiz par to runāja mazāk, jo bija mazākas tehnoloģiskās iespējas incidentus iemūžināt. Raimonds Rudzāts, Māris Justs, Latvijas televīzija.